Re, viss ēters ir te! Preiļu novada pašvaldības transporta daļa, izanalizējot skolānu pārvadājumu maršrutus novadā, secinājusi, ka ne visi no tiem atbilst izglītības un zinātnes ministrijas ieteikumiem par skološanos tuvāk mājām vai tuvākajā labākajā izglītības iestādē pēc skolas reitinga. Tāpēc nolemts atcelt 4 nerentablākos maršrutus, bet 2 ieviest papildu pieturus. Skolāna autobusu maršrutu optimizācija izraisījusi domstarpības deputātu un izglītības iestāžu direktoru starpā. Pulkstens ir nedaudz pāri 7 no rīta, kad nodrošinājušies ar lukturīšiem Preiļu novada Gaiļmūža ciema skolēni, dodas uz pieturu gaidīt pašvaldības skolēnu autobusu, kas viņus aizvadīs līdz mācību iestādē. Šis ir viens no garākajiem skolēnu pārvadājumu maršrutiem Preiļu novadā, kura galamērķis ir Rušonas pamatskola. Kopā es rītā vakarā maršruts sanāk kaut kur 170, nu, tur plus mīnus daži kilometri. Ja nav tās meitenes, kas uz to otro vidusskolu, jā, tad ir bišķiņ mazāk. Nu, viss atkarīgs no kurie bērni ir, kur vien nav. Sākot ar 17. janvāri šajā un vēl 3 maršrutos atsevišķās pieturās pašvaldības skolēnu autobusus vairs nepiestās. Tā vietā skolēniem ceļš uz savu izglītības iestādi būs jāmēro ar sabiedrisko autobusu, saņemot brīvu biļeti. Lai gan šāds lēmums pieņemts, plānojot 2022. Gada pašvaldības budžetu, Preiļu novada domē uzsver, ka tas bija jāizdara jau pirms vairākiem gadiem. Ir šajā jautājumā bijusi arī, teiksim, valsts kontrole, teiksim, iepriekšējos, nu, teiksim, visos iepriekšējos novados. Pašvaldība ir atbildīga jāizturās pret saviem finanšu līdzekļiem, ir jāveic šīs teiksim, izvērtēšanas, teiksim, pašiem maršrutiem. Daži bērni dienu uz skolu vienā virzienā autobusā mēro pat vairāk nekā 40 km, un iemesls tam ir vecāku izvēlētā skola. Tajā pašā laikā viņiem ir iespēja mācīties izglītības iestādē vien aptuveni 10 km attālumā no mājām. Cienījumiem vecāki, nu, esam atbildīgi attiecībā uz to, teiksim, kad mēs izvēlamies skolu. Man liekas, ka mums visiem ir ļoti svarīgi, teiksim, lai bērns, teiksim, iegūst pēc iespējas labāku izglītību, pēc iespējas tuvāk, teiksim, mājām. Lielākie pārmetumi un negācijas par gaidāmo skolēnu autobusu maršrutu optimizāciju Preiļu novada domē saņemti nevis no bērnu vecākiem, bet jo īpaši pagastu skolu direktoriem. Viņuprāt, skolēnu pārvadājumu izmaiņas atstās negatīvas sekas uz mazo skolu turpmāko pastāvēšanu, kur katras skolēns ir svarīgs. Mums bija saruna ar vīnu vecoku no Rušonas pagasta, kuram saistībā ar maršrutu izmaiņām būs droši daudz grūtāk tikt iz izglītības īstodi. Nu, esam izrunājuši pirmos klases skolnīku, esam gotavi arī uztrodot, darboties, pieimt jau kolektīvā, klašu kolektīva arī ir naļaļi, ļoti individuālu pieju. Tas, ko es dzirdu, teiksim, tik tiešām mēs drīkstam izvēlēties arī citu skolu. Jā, nu tad saprotiet, kādas ir bijušas sarunas, teiksim, kāpēc kāds iet kādā skolā. Un kamēr mēs nebeigsim šīs spēles, teiksim, ar šo, teiksim, mākslīgo skolu uzturēšanu, kamēr mēs nerunāsim par šīm būtiskajām lietām, tikmēr šīs, teiksim, atšķirīgās situācijas, nu, viņas turpināsies. Pašreizējie aprēķini liecina, ka līdz ar skolēnu autobusu maršrutu optimizāciju Preiļu novadā gada laikā tiks iekonomēti vairāk nekā 10 000 eiro. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.